Re! Viss ēters ir te! Līvija Beņģele, Laura Neiberga, Minna Ole Oliņa. Sarakstu var turpināt stundām ilgi, jo šīs un daudzas citas pirms 100 un vairāk gadiem dzīvojušās dāmas bija pilsonis, celmlauzes, skolotājs, vadītājs un citādi ievērojams sabiedrības domas virzītājs. Lai apzinātu šīs personības un viņu ietekmi sociālpolitiskajā vidē, Latvijas Universitātes Literatūras, Folkloras un Mākslas institūts ir sācis apjomīgu pētījumu. Tas galvenais atslēgvārds ir tiešām tā aktivitāte, ka tu kaut ko darīji, mēģināji sasniegt, bet tas rezultāts nebija tik izcils, lai tu, piemēram, kļūtu par deputāti, bet tajā pašā laikā to politisko kultūru no apakšas tu maksimāli uzturēji, cik nu tajā laikā varēja atļauties. Pirmā sieviete parlamentārieti Latvijā tika ievēlēta tikai 4. Saimā. Tā bija Berta Pīpiņa. Kas pilktu piemēru par sieviešu spēju izlausties politikā, vēsturniece mina Elzas Rozenbergas jeb Aspazijas kandidēšanu Saimas vēlēšanās. Ja, piemēram, Sociāldemokrāta partija Rīgas vēlēšana apgabalā bija 69 tūkstoši vēlētāji, un par Aspazīju nobalsoja 66 tūkstoši, bet trīs viņu izsvītroja, viņi bija saraksta beigās un viņi netika ievēlēti. Un tam mēs varam teikt, neviena deputāta netika ievēlēta. Ai, viņas neko nedarīja, nekas vispār nebija, bet 66 tūkstoši vēlētāji atbalsta. Mūsdienās par kaut ko tādu, es domāju, var tikai sapņot. Tādēļ mēs Aspazīju neatceramies kā Saeimas deputāte, bet gan kā viena no visu laiku spožākajām personībām mūsu kultūras vēsturē. Tomēr daudzas ievērojamas sievietes, kaut vai pagastu un ciemu mērogā, laikmets sāk izdzēst no vēstures. Tādēļ Literatūras, Folkloras un Mākslas institūts izsludina akciju, iepazīstini ar savu vecvec māmiņu un aicina atsaukties ikvienu, kam ir saglabājušās liecības par šādām personībām, kas dzīvojušas laikā no 1870. Gada līdz padomju okupācijai Latvijā. Droši vien fokus ir tas, ka viņa bija arī kaut kādā veidā vai lielākā vai mazākā sabiedrībā redzama, jo viņa līdzdarbojās kādos apvienībās, biedrībās, bija to vadītāja, varbūt vietniece. Jā, tā kā tas droši vien ir tas, lai ir šis te sabiedrībai devums. Fotogrāfijas, rakstiskas un cita veida liecības var iesūtīt projekta Facebook kontā, izmantojot mirkļu birku Sieviete Latvijai. Jānis Lācis, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.